Mēģināsim savādāk. Tu Mārīte esi, un daudz ko tu spēsi, kad grūti tev kļūs. Kopā mēs visu veiksim, tu pieļauj kļūdu. Nē! Skaidri to redzu. Nu, protams, ka nē. Vajag varoni tev. Tieši tā. Bet tā neesmu es. Man tik tava kautrība, bet Mārīte īstā esi tu. Ar mani tu patiesa, jo tā ir taisnība. Aiziet! Man dars ir viens, to protu es. Tik daudzus gadus tas man uzticēts. Tas grūti ir tev taisnībā. Tik daudz ir baļu mīla uzjundā. Kāpēc es neesmu īpaša? Redzēsi, ko vēl tu varēsi. Es spēšu glābt es šo pasauli. Notici, ko es tev saku. Tu Mārīte esi, bet iti nemāc. Tu pat nemēģini to. Tu atradi nepareizo. Kad grūti sāksiet, slēpjos sāpņos es. Esi tā, kas sirdī tu. Par ko tu runā? Es tev paskaidrošu. Es meklēju Mārītes tūkstošiem gadu. Kad raudi rodas, pasaulē to vajag. Tāpēc garākās nakts tumšākajā stundā vienmēr ir kāda Mārīte, kas cīnās par gaismu. Tāpēc celies un cīnies, labākās draudzenes būsim. Kaut nāve būs tuvu, uzveiksim visus mēs. Pārsteigumam ļaujies savas spējas vaļā raisi. Kars tavs liels un dižens ir sargājošs un gādājošs. Kas manī ir? Es tev pateikšu to. Pavisam citāda vari tu būt. Mierā mani liec, es vēlos promiet. Nesmu tā, kuru meklē tu, kuru tik ļoti vajag tev. Es nesmu tā, un nespēšu to. Kad grūtības ir, tad aizbēgu es. Es neesmu tā. Ja tu mani neklausīsi, tad pa ausīm sēdošu. Un nespēšu to. Pacietības mērs man ir, nu jau pilnum pilds. Ar grūtībām, kad saskarsi